Paldies. Labdien. Jāsaka, laikam man jāsāka nelielu stāstiņu par to, kā es šeit nonācu. Pirms kāda laba laika man zvanīja viena kolēģi no teoloģijas fakultātes un teica, ka būšo tāda konference par luterisko baznīcu un ka viņi gribot, lai es atnāk nedaudz parunāt. Es teicu, ka es neesmu kompetenti runāt par baznīcu un par reliģijas jautājumiem, jo tā nav mana pētnieciskā joma. Un ieteicu kolēģus, kuri ir reliģiju pētnieki. Un šos jautājumus ir pētījuši. Man teica, ka nē, nevajagot tādus kolēģus, viņi gribot, lai es atnāku un pastāstu, kā tad baznīca izskatās no malas. Un es mēģināju minēt vairākus iemeslus, ka varbūt es nemaz neesmu gluži malā, lai tā varētu paskatīties, un man pat brīdi satriec tā doma, ka citi redz, kā es varētu stāvēt malā un reprezentēju malu. Un tad es pieklājīgi teicu, ka man liekas ļoti laba doma par šādu pasākumu, un es priecāšos, ja man atsūtīs vēl kādu informāciju vairāk, un tā tas palika, jo to informāciju man neatsūtīja. Un es patiesībā biju ārkārtīgi priecīgi un cerēju, ka man ir aizmirsuši. Līdz šonedēļ, šīs nedēļas sākumā zvanīja man mamma un teica, es izlasīju svētdienas rītā, ka tu runā vienā konferencē. Sestdienā, kāpēc tu neesi man to agrāk pastāstījusi? Un pēc brīža zvan mans tētis, kurš saka, tu zini, es izlasīju svētdienas rītā, ka tu runā tajā konferencē, un pēdējā laikā, kad tu publiski uzstājies, tu vairs tik ļoti nestosties kā agrāk, un tas ir labi, bet tev ir noteikti jāpievērš uzmanība tam, ko tu dari savām rokām, nevicinies. Un viņš man deva labu padomu, ka tu runā, tad tu ņem un ar vienu roku tur otru roku. Un es viņam pateicos un teiktu, ka es noteikti arī tā mēģināšu. Un tad es arī atvēru datoru un apskatījos, par ko tais konferencē runāšu, un diezgan sabijos, un iedomājoties, sabijos vēl vairāk, kad man izrāja ļoti bijību lielu cilvēki, kur ir šajā mācītāja tērpā, baznīca, un sliktāk bija, ka es ieraudzīju arī sociologus, jo es neesmu ne pētījusi baznīcu, ne arī esmu socioloģis, tāpēc nevarēšu runāt par baznīcu socioloģiskā skatījumā, un to es stāstu vairāk tāpēc, lai lūgtu palīdzību, ja es tomēr sāku tās rokas vicināt, pazaudēju domu vai galīgi aizbraucu auzās, tad lūdzu atbalstiet mani, jo akadēmiski pat vidējā līmenī es par šo tēmu nevarētu runāt. Un viena no problēmām, kāpēc mēs baznīcu nekad neesmu pētījusi un uz baznīcu skatījusies, no tādā socioloģiskā skatījumā ir tāpēc, ka man liekas, ka tas ierobežo skatījumu uz baznīcu un neadekvāti to atspoguļo. Un pirmkārt, no vienas puses tas ir konceptuāls jautājums. Vispār pati sabiedrība un socioloģija ir apgaismības laikmeta produkti, kas ir dzimuši kopā. Un proti daudz jaunāki nekā baznīca. Socioloģija mums ļauj iedomāties sabiedrību, nu kā tādu pašpietiekamu organismu ar saviem likumiem. Savulaik Bruno Latours, kas ir sociologs, antropologs, un viņš runā par modernismu laika zinātnes un sabiedrības uzbūvi un skata to kā tādu konstitūciju, kā zināmu vienošanos modernās sabiedrības vidū, darbības principu deklarācija, un viņš raksta, ka šīs konstitūcijas pamatā ir trīs vienības – cilvēki, tie, kas nav cilvēki, un izsvītrots dievs. Dabu pēta dabas zinātnes, sociālās zinātnes, dievišķo teoloģiju, un mēs varam šīs trīs lietas saskatīt kā trīs atšķirīgas vienības. Man bail, ka paša Latūra arguments ir pārāk sarežģīts, lai es to varētu tagad izstāstīt, bet es to varētu nedaudz vienkāršot. Un pateikt vienu no viņa argumentiem, proti viņš saka, ka duālas
šīs te sociālās un dabas uzturēšanai modernā sabiedrībā dar tikai tāds dievs, kas ir promesošs, bet prezentējams, tātad praktiski nelietojams. Ja mēs sakojam Latūra argumentācijai, tad morālai un ētikai sociālajā pasaulē, ja mēs to skatām kā tādu atdalītu pasauli, nav atsvara smaguma vērtēšanas punkta. Un tad pareizā momentā var izvilkt ārā šo izsvītroto dievu un tajā balstīt ētikas un morāls argumentus, izmantojot viņu dievišķo autoritāti. Latūra modernisma kritika balstās tajā, ka tā ir neadekvāta un pretrunīga. Un viņš varētu teikt, ka šādas manipulācijas ar autoritāti rodas tieši no nodalīšanas. Un šī nodalīšana vai purifikācija, kā viņš saka, slēpj daudz saiknes starp šīm nodalītajām vienībām. Man akadēmiskās karjeras sākumā bija kāds students, kas pamatā studēja ekonomiku, un antropoloģija bija viens no kursiem viņa studiju programmā. Un tad kādā gala pārbaudījumā viņiem vajadzēja iesniegt eseju, kas būtu balstīta kādā antropoloģiskā problēmas diskusijā. Viņš man iesniedz darbu, kurā bija skaidri rakstīts, ka visas pasaules centrā ir Dievs, kurš virs cilvēku ceļus. Es viņam teicu, ka šis ir cita veida priekšmets, tā ir antropoloģija. Viņam ir jāiesniedz cita veida eseja, kur es gribētu, lai viņš diskutē par sociālo autoriem, ko viņš ir lasījis. Lai viņš pamatotu savus argumentus ar kādiem empiriskiem piemēriem. Viņš uz mani savādi paskatījās un teica, ka Dievs mani par šo sodīs un aizgāja. Un es labi saprotu, ka Dievu nevar antropoloģiskā esejā aptvert un ieslodzīt, un to nevajadzētu darīt. Un zinātnes noteikumi ir ierobežojuši. Un šis gadījums man atstāja jautājumu, vai ticīgam cilvēkam bez Dieva vēl ko vajag, nu, piemēram, mācīties antropoloģiju, un vai baznīcai vispār vajag socioloģisku skatījumu. Un Serafims Rauss, kurš ir tāds radikāls, askētiski pareizes ticības atzara pārstāvs, savulaik rakstīja, ka katram priesterim ir jāsaņem laba izglītība literatūrā, pasaules kultūras vēsturē, zinātnē, pirms viņš vispār ienāk baznīcā un sāk ar kādas askēzes prakses. Ar to viņš nedomāja, ka priesterim būtu jārunā par pasaulīgām lietām, bet caur šīm lietām viņam ir jāiepazīst pasauli, lai tajā varētu pilnīgāk darboties. Un šī izglītība dod prasmes precīzāk atklāt baznīcā gūto pieredzi. Un tad šī būtu potenciāla sociālā un baznīcas saitne, proti, ka zināt sabiedrību ļauj to precīzāk un personiskāk uzrunāt. Un man nav pilnīgi nekādas izglītības teoloģijā, un es nemācēšu droši vien akadēmiski precīzi paskaidrot, ko man pašai nozīmē baznīca un kur nu vēl socioloģiski. Tāpēc turpmākā man argumentācija vairāk būs intuitīva. Proti, saskaņā ar manu pieredzi, baznīca ir cita, nu, tāda vārdos nepasakām attiecību dimensija, kas nav izdomājama un pilnīgi vārdos atspūguļojama, bet tik un tā ir izdzīvojama un pieredzama. Man baznīca, eklesijā, ir cilvēku sanākšanas, ar kuru mēs atklājam, parādam Kristu. Un šī sanākšana noteikti ir eiharistiska. Tās mērķis un piepildījums ir svētais vakarēdiens. Un tā saka Jāņa Zeltamotas liturģijas teksts, jo tu esi pienesējis, pienestais un pieņēmējis un izdalītais. Kristu mūsu Dievs. Caur Kristu mēs nonākam šajā citā līmenī, citā dimensijā. Un es atceros, ka viens no maniem bērniem vēl pirms skolas vecumā teica, ka viņš jūt eiharistiju kā tādu smagu kāpienu kalnā, kur mēs visi ejam kopā uz noslēpumu pilno vakariņu, saņemam Kristu un piedzīvojam milzīgu prieku debesu valstībā. Un šo sajūtu pieredzi nav iespējams kā adekvāti teoretizēt vai individualizēt. Aleksandrs Šmēmans raksta par baznīcas traģēdiju, kas rodas, ja teoloģija atdal no eiharistijas. Tā kļūst par vienu no sakramentiem, daļu no baznīcas rituālu. Un arī pie vienu individuālu garīgu vajadzību apmierināšanas lietu, kā viņš raksta, tiek atdalīts lex credendi vai ticības kārtība no lex orandi vai lūkšana kārtība.
Un lūkšana kārtība debatēs bieži paliek otrā plānā, kamēr ticības principi paliek par tādu kā morāles kodu, kuru mēs varam pārnest no baznīcas sēkas uz sabiedrību. Un baznīcas mācība tiek izņemta no dzīvām attiecībām ar Kristu Dievu. Tam, ka senāk katehēze notika, caur liturģiju nevis tika organizēta kādās atsevišķos mācību momentos un telpās, ir dziļa nozīme, jo ar to arī Kristus mācība atšķiras no plāksniem, ko Mozes nones no kalna, ka debesu valstība tagad ir mūsu vidū. Otra būtiska lieta, ko piedzīvoju, ka baznīcai svētumu dod Kristus. Savulaik es baznīcā negāju, tāpēc, ka es nevarēju sev atrast pietiekamu labu baznīcu. Baznīcas ceremonijas bija jauks estētisks baudījums, bet es neticēju, ka tas, kas baznīcā tiek sludināts, tiek dzīvē pildīts. Un visas nepilnības to cilvēku vidū, kas gāja baznīcā, es varēju labi saredzēt, un tās man traucēja baznīcā ieiet. Līdz es piedzīvoju un sapratu, ka baznīca veido Kristus ķermeņa noslēpumus. Proti, ka Kristus baznīcā sapulcēties var tikai grēcīgi cilvēki. Tāda, kā es biju, tāda pašpietiekama, lepna, augstprātīga, es biju par lielu, lai baznīcā ieietu. Un tagad man liekas pašsaprotam, ka mēs, cilvēki, baznīcā esam nepilnīgi, un es labi redzu, ka man ir ārkārtīgi liels potenciāls sarauties. Ja baznīca būtu tikai šo nepilnīgo cilvēku sapulcēšanās, tad tā nebūtu labāka vai citādāka par šo pašu cilvēku sapulcēšanos ārpus baznīcas. Proti, baznīcas spēku, saturu, virzienu veido Kristus, viņa miesas asins. Un te es gribu atsaukties arī uz diskusiju, par kuru tika runāts arī arhibiskapa lasījumā, proti diskusiju par ticību ārpus baznīcas, kas laikam nejauši sākās pēc manas kolēģis Ievas Raubiško, kura atšķirībā no manis ir eksperta reliģijas antropoloģijā izteikumiem raidījumā saknes debesīs. Un man šķiet vērtīgi apsvērt, ka doma par kristiešiem ārpus baznīcas varētu būt sekas tai teoloģiskai tradīcijai, kas atdala baznīcu kā kopā sanākšanu eiharistijā no pašas eiharistijas, kā sakramenta. No pašas kopā sanākšanas kā sakramenta, no pašas baznīcas kā sakramenta. Un ja mēs redzam baznīcu izveidot no šīm te atsevišķajām daļām, vai kā arhibīskaps teica, tā kā pužļa vienības, vai kā ēdienu sastāvdaļas pavārgrāmatā, kā atsevišķas konceptuālas vienības vienā funkcionējošā sistēmā, tad ir loģiski, ka mēs šīs sastāvdaļas varam salikt kopā arī citos kontekstos, jo ticība tad ir kļuvusi par tādu kā domāšanas instrumentu operāciju. Un, ja mēs iedomājamies, ka par kristieti var būt indivīds, kas kārtīgi nāk uz dievkalpojumu, klausās evaņģēlī lasījumu, tad kāpēc par kristieti nevar būt indivīds, kas nenāk uz baznīcu, bet pats domā par Kristu un lasa evaņģēlī mājās? Un, ja mēs uzklausām, un šis cilvēks, kad viņš uzklausa arhibīskapa viedokli par to, ka kristietis var būt tikai baznīcā, šis cilvēks domā, aha, baznīca sāk veidot baznīcas hierarhiju, kas ar savu viedokli, ar savu varu un autoritāti mudina nāk cilvēks baznīcā. Šito es nevaru izturēt, un gala rezultātā baznīcā šis cilvēks nonāks vēl retāk, ja viņš tur nonāks. Un droši vien tas bija pilnīgi pretēji tam, ko arhibīskaps gribēja pateikt. Un šī iemesla dēļ teikt, ka de facto sociālajām nebūtu nekādas darīšanas ar baznīcu, mēs nevaram. Bet šī konceptuālā sadalīšana, strīdēšanās par autoritāti, par sakramenta nozīmēm arī pavēr ceļu baznīcas saskaldīšanai. Kristus mūs vairs nevar saturēt kopā vienā baznīcā, tāpēc, ka mēs kļūstam socioloģiski. Tomēr caur eiharistīkā sanākšana baznīcas sašķeltība šķiet tikai nu, tāds cilvēka prāta darbs šķitums. Es atceros, ka savu laiku Tokijā es pēc ilga laika Svētā Nikolaja katedrālē piedalījos dievišķā liturģijā un svētā vakarēdienā, un es biju tik šausmīgi priecīga, ka aizsūtīju
savas draudzes brāļiem un māsiem telefonu izziņu. Kristus starp mums, un man tajā brīdī likās tiešām Kristus ir starp mums, un es aizmirsu, ka Latvijā ir vēl dziļa nakts, un viņiem tā liturģija sāksies tikai pēc stundām septiņām. Un tas man lika domāt, cik tas ir brīnišķīgi, ka šī diena nāk pāri pasaulē un katru stundu, kad baznīca atskan slavēta, lai ir tēva dēla un svētā gara valstī, un tas viss sākās. Un mēs visi kopā savienojamies Kristu. Un ekumenisma problēma rodas no skatīšanās uz baznīcu cilvēciski, socioloģiski. Lai arī cilvēkiem ir strīdi par teoloģiskas dabas jautājumiem, mēs visi joprojām turamies kā Kristus baznīca. Nevis mūsu gudrības, mūsu ticību vai pat mūsu lūkšanas spēka dēļ, bet tāpēc, ka mēs piedalāmies vienā un tajā pašā eharistijā, jo viņš ir pienesējis un pienestais un pieņēmējis un izdalītais Kristus mūsu Dievs. Tas nenozīmē, ka es neredzu pretrunu. Starp baznīcas mācību, ārpus eharistijas un, piemēram, manu profesionālo identitāti. Un brāļi un māsas Kristu man to ir atgādinājuši. Un man ir bijuši brīži, kad es esmu domājis, ka tas, ko es daru profesionālā dzīvē, man būtu jāmet nost. Un es to esmu mēģinājis risināt savu lūkšanu. Un es esmu sāpinājusi un novedu uz kārdināšanā savus brāļus un māsas Kristu. Un to ļoti pārdzīvojusi un nožēlojusi. Un šie jautājumi atbildes ir manas un Kristus attiecības, manas lūkšanas par tiem cilvēkiem, ko es esmu apbēdinājusi, un arī šo cilvēku lūkšanas par mani. Kristus ir bijis manī un ap mani, kopš es esmu radīta, bet kristības iezīmē to pagriezienu punktu, kad es viņam varēju sākt atbildēt. Tas nozīmē, ka arī manai socioloģijai būtu jākļūst citādākai, bet es nezinu, vai es to vēl protu. Un šeit nav viegli stāvēt un runāt, jo tas liek pārkāpt tās iezīmētās robežas. Tu esi profesionāls, akadēmisks, privāts, kolektīvs, baznīcas, ārpus baznīcas. Un tās robežas ir savilktas cilvēks. Mēs varam socioloģiski studēt liturģiju, misi vai dievkalpojumu un rituālo kārtību, dievlūdzēju, individuālu uzvedību, taču šai socioloģijai ir sekas, tās mums ļauj skatīt baznīcu kā tādu atvērtu institūciju. Un tāpēc loģiski ir tālāk pētīt ticīgo uzvedību ārpus eharistiskās sanākšanas un attiecināt arī to uz baznīcu. Savukārt ticīgiem tas ļauj pārnest ticības dzīvi uz savu individuālo ikdienas dzīvi un atkal to skatīt tā kā baznīcas dzīvi. Līdz ar to šīs ir monētas divas puses, tiksim, baznīcas politiskā un ekonomiskā darbība, un otras puses ticība ārpus baznīcas. Manā nozarē sociāla antropoloģijā līdz nesenam laikam kristietības jautājumi divainā kārtā ir maz skatīti. Kristietība vairāk ir bijis un tāds kā fons blakus apstākles, vērojot kristīgās misijas, taču kristietībai un baznīcai veltītu pētījumu ir bijis maz, un tie līdz nesenam laikam arī neveidoja vienotu virzienu. Un, kad es ieraudzīju savas uzstāšanās tēmu, es kā profesionāls uzreiz izmisumā ķēros pie profesijas kruķiem, man nebija par rokai nevienas socioloģijas grāmatas, bet es aizņēmos no kolēģis pabiesu grāmatu, kas saucās reliģija un antropoloģija. Un tur bija viena kristietībai veltīta nodaļa, kas saucās kristietība un reliģija Āfrikā. Un grāmata bija diezgan bieza. Un tur es uzzināju, ka kristietībai ir daudzas formas pasaulē, un to praktizē 32% pasaules iedzīvotāji. Tur bija teikts, ka kristietībā ētikas principi un autoritāte nāk no vairākiem avotiem. Cilvēki saprāta reliģiskas tradīcijas, kas izpaužu baznīcā un tās sakramentos, Bībelē, svētā gara dāvinās. Tur vēl bija teikts, ka pēdējā laikā globālā kapitālisma ietekmē ir piedzīvots milzīgas harizmātiskās kristietības pieaugums, ko raksturo uzsvars uz pestīšanu caur Jēzu Kristu, Bībeles kā unikālas autoritātes atzīšana, ticība Jēzus otrai atnākšanai, nukleārās ģimenes vērtības apliecināšana, netoleranta attieksme pret feminismu un homoseksualitāti, kā arī evolūcijas teorija un visbeidzot, un vissvarīgākais uzsvers uz svētā gara pieņemšanu.
lai arī cik šausmīgi un pavirši tas izklausās, bet tas būtu diezgan briesmīgi, ja tas kļūtu par tādu socioloģisku portretu kristietībai Latvijā. Bet tas tā varētu būt, ja mēs domājam par jautājumiem ģimeni, dzimtu un seksualitāti. Nopietnāki un pētījumi un interesi par kristietību antropoloģijā radās tikai ap 2000. Gadu. Šo interesi pirmkārt veido it kā pat par sevi iepriekš saprotam atskārsmi, ka pašas zinātnes nozars pamati balstās kristietībā. 19. Gadsimta beigās un 20. Gadsimta sākumā mācīt, ka cilvēks ir vienots, nav augstāku zemāku kultūru un cilvēku, ka rase ir zinātniski nederīgs jēdziens, ka rietumu kultūra nav augstākais cilvēks attīstības pakāpiens, bija radikāli. Un pēkšņi mēs ieraugam, ka daudz antropologi ir bijuši kristiešu vai auguši stingā kristīgā tradīcijā, un tas viņiem pat ir ļāvis ar lielu pietāti pētīt citu tautu reliģiskos uzskatus, taču viņu ticības prakstas nav bijušas ierakstītas viņu darbos, bet drīzāk izspēlējās attieksmē un attiecībās ar citiem kā sev līdzīgiem un līdz ar to pētnieciskā interesē un skatījumā. Un tad šī gadsimta sākuma antropologa pēkšņi ieraudzīja, ka līdz šim par pilnu ņemtā mūsdienu sabiedrības modernizācija un sekularizācija ir visai problemātiski iedziena un reliģija, jo projām ir integrāla dzīves daļa arī akadēmiskā vidē. Un līdz ar to interesē par kristietību ir divas puses. Pirmkārt, tā ir maiņa laukā, ko antropoloģija pēta, un otrkārt nosacījumi, caur kuriem un ar kuriem antropologi skatās uz šo lauku. Un tas nav nejauši, ka antropologi intereses ir tik nesena, jo šis ir laiks, kad baznīcas publiskā loma rietumu pasaulē mainās, un to pamana arī zinātnieki citās jomās politiskā filozofijā, kritiskā teorijā. Otrs process, kas liek sapurināties, ir kristietības globalizācija, un apjēga, ka tās smaguma centrs vairs nav rietumu vai tā saucamie globālie ziemeļi, un tas maina gan skatienu leņķi, gan pētāmo lauku. Tāpēc no šodienas pozīcijām raugoties, kristietība antropoloģijā ilgu laiku bijusi idealizēta un skatīta kā monolīta reliģija ar dažādām salīdzināmām formām. Proti, par pašu par sevi saprotam tiek pieņēmta reliģiskie koncepti un vērtības, kas visos pētājumos gadījumos kā Malaizijā, tā Brazīlijā, tā Latvijā varētu šķist tikai kā vienas lietas variācijas. Ja uz baznīcu mēs skatāmies kā uz sociālu institūciju vai praksi, tad skatienam atklājas konkrētas baznīcas konfesijas un interesantā kārta arī šizma vai šķelšanās, kas antropologiem šķiet būtisks baznīcas aspekts. Tā Barkers, balstoties anglikāņu baznīcas izpētē Papua Jaungvinejā, raksta, ka baznīcas struktūra un prakse ir lokāli daudzveidība, bet kristieši piekopja salīdzinoši vienotu kristietību. Atdalīšanās vai šizma galvenokārt ir pētīta protestantiskajās baznīcās, bet ne tikai. Un tur tā tiek skatīta kā sociāla prakse, kas balstās esošās baznīcas kritikā, kas ir galvenokārt ētiska satura un šādās prasībās. Atdalījušās draudzes var pievienoties citai baznīcai vai panākt vienošanos ar atšķelto daļu, mainot šo kopīgo baznīcu. Un tas, ko antropologi saka, ka šie gadījumi mums ļauj labāk saprast sabiedrības maiņu un kāpēc rietumu sabiedrību, kur ir ietekmējis kristietība, ir tāda sociālās maiņas sabiedrība. Viena no jomām, kur sabiedrībā mēs vērojam būtiskas pārmaiņas, tās ir dzimtas attiecības. Socioloģiski raugoties, kristietība ir dzimta struktūrēta. Piemēram, Eriksens pētījums par pentakostālo baznīcu Vanuatu, kas ir valstiņa Klusā okeāna salās, rāda, ka baznīcā iekšā ir pretruns starp to, ka no vienas puses visi ticīgie tiek atzīti par vienlīdzīgiem Dievu priekšā un tiek uzskatīts, ka par visiem cilvēkiem Svētais Gars ir nācis vienādi. Bet no otras puses sievietes un vīrieši ieņem atšķirīgas pozīcijas baznīcā un arī Svēto Garu pieņem atšķirīgi. Vīriešiem Svētais Gars ved uz individuālu līderību,
kamēr sievietes vairāk ir starpnieki un viņa individualitāte šajā svētā gara nonākšanas procesā tiek zaudēta. Un viņa kā piemēra atspoguļo kādas sievietes gadījumu, kurai svētā gara pieņemšana notikusi pēc šī vīrišķā modeļa un viņa ir jutusies motivēta līderībai. Un tas ir radījis pretrunas un vēlāk arī viņas ekskomunicēšana no baznīcas. Līdzīgi arī Meiblina rakstot pār katoļiem Ziemē Rietumu Brazīlijā parāda, ka dzimtas attiecībām ir ļoti svarīga lieta baznīcas dzīves organizēšanā. Un viņi raksta, ka dzimtas attiecība divdomīgums ļauj nošķirt sakrālo pasauli no ikdienišķās. Bet arī noteikti piemērotas veidus, kā sievietēm un vīriešiem pasaulē būtu jādzīvo. Un šis divdomīgums no vienas puses slēp dievišķajā dzimtē, kas ir redzams cauri Kristus dievmātes un citu svēto tēlu cilvēciskumu. Un te ir tās debates par svētumu vai dieva dzimumu, bet no otras puses arī reālajās sieviešu un vīriešu attiecībās, kas ir atšķirīgas no dievišķās pasaules dzimtas attiecībām. Viņi arī rāda, ka šī ambivalence vīst cauri un ir labs analītisks rīks, lai analizētu diskusijas par sieviešu vietu baznīcā, celibātu un svēto dzimumu. Ar šiem piemēriem es gribu teikt, ka dzimtei un dzimtas attiecībām nebūtu tik liela nozīme baznīcas struktūrā, tad šie jautājumi nenovēst pie šīs mām. Un sašķeltībai noteikti ir dziļāk cēloņi tieši tāpēc, ka baznīca savā ziņā ir kļuvusi par sociāli, ekonomisku, politisku institūciju. Un nav noslēpums, ka arī Latvijas abu baznīcu izveidošanās, varbūt tikai no sākuma bija ģeopolitisks jautājums, un tad tagad tāds vairs tas nav. Bet te es arī gribētu apstāties, jo es esmu nonākusi atkal pie momenta, kura dēļ es negribu pētīt baznīcu. Un antropoloģijas mērķis nekad nav bijis un nav kāda pārmaiņa virzīšana vai viedokļu uzspiešana, jo to viena zinātne nevar. Tas, ko antropoloģija ļauj darīt, ir kritiski paskatīties uz sociālo pasauli apkārt un saskatīt, pārskatīt savu rīcību. Antropoloģija ļauj iedziļināties tajā, ko domā citi cilvēki un paskatīties ar uz sevi citādāk. Antropoloģija ir ekspertīze tikai sociālajā. Arī baznīcā, ja tā no sakramenta kļūst par sociālu, politisku, ekonomisku institūciju. Piemēram, antropoloģija nevarēs atbildēt uz jautājumu, vai sievietes jāordinē par mācītājām. Mēs varam uzzināt ordinēto sieviešu mācītāju pieredzi, viņu aicinājumu attiecības ar Kristu Dievu. Iespējams, mēs varētu izpētīt, vai sociālas dabas argumenti, kas balstās dažādās sieviešu atšķirībās, atstāja iespaidu uz baznīcas dzīvi un kalpošanas kvalitāti. Sieviešu neordinēšanas jautājumu nosacīt sociālā puse balstās dzimtē, balstītās varas attiecībās, kuras spēcīgāk darbojas, ka tās ir neizrunātas, neredzamas un noklusētas. Ir labi redzams, ka Latvijas lielākās konfesijas un kristiešu sektas ir politiski ietekmīgas institūcijas. Piemēram, jautājumos par ģimeņu politiku, laulību popularizēšanu, kristīgas ievirs nevalstiskām organizācijām bijusi liela ietekme, tāpat tikumības mācīšanas skolās. Atbilde, kāpēc baznīcai jābūt politikā un sabiedrībā, parasti ir kristīga vērtīga popularizēšana, mēs esam kristīgās vērtībās balstīt valsts, mēs dzīvojam laikā, kad vērtības zaudē nozīmi, vai vēl ļaunāk ar rietumu nāk izpostīt mūsu vērtības. Un ciešāk raugoties šajos argumentos, tajos ir daudz pretrunu, bet tie vienlaikus ļauj redzēt, ka šo jautājumu palīdzību politiķi un baznīcas politiķi iezīmē valsti un baznīcas globālajā kartē, vienlaikus stiprinot arī savu autoritāti. Un es atceros kādā pētījumā par bēgļiem viena brīvprātīgā teica, ka viņa bēgļu plūšanu uz Eiropu saskata kā tādu komplimentu, proti, ka eiropieši pēc otrā pasaules kara ir spējuši izveidot tādas attiecības un tādu kārtību, kas balstās savstarpējā tolerancijā cīņā, kas ir novedusi pie tādas dzīves kvalitātes, ka citi cilvēki pie mums grib braukt. Un viņa teica, ka viņa ļoti baida, ka mēs varētu šo kārtību un šo te vienošanos un līdzsvaru tagad pazaudēt. Un mani ļoti pārsteidz un satrieca pirmais praida gājiens Rīgām 2005. gadā.
par tik ļoti klāju naidu performansi un varbūt to simbolisko notikumu, kur svētīts ūdens tika kombinēts ar cilvēku ekskrementiem. Un pētot šo jautājumu sīkāk, šī performansa liekas, tā ir dziļāka simboliska nozīme. Baznīcas oficiālā pozīcija bija, ka tiek nosodīts cilvēka grēks, nevis pats cilvēks. Un no šajienas tad arī nāk kristīgā prakse ārstēt no homoseksuālismu. Tā es to sapratu. Es nezinu, kā tas ir būt homoseksuālam cilvēkam, tāpēc es nolēmu to pajautāt pašiem homoseksuālajiem cilvēkiem. Un no viņa teiktā es sapratu, ka tas tikai nav jautājums par to, ar ko tu guli vai kas tev patīk. Es gan intervēju pārus ar bērniem cilvēkus, kuriem bija stabilas attiecības. Viņiem nelikās pievilcīgi visi savu dzimumu pārstāvi, bet gan konkrētas personas. Viņi uzņēmās rūpes par savu partneru vai savus partnerus bērniem. Viņi nepavadīja laiku nemitīgos rautos un izvirtībās. Un viņu seksuālā orientācija viņiem nebija kaut kas ārējs. Tāda izvēles lieta. Darbs, ko viņi dara, bet paša cilvēka identitāte, tas, kas viņi bija. Cilvēki man stāstīja, ka nereti no agras bērnības viņi jutušies savādāki. Tas, ko es no viņiem mācījos, bija tas, ka viņi savas attiecības neveidoja no pats par sevi saprotamām kategoriņām un pieņēmumiem par sieviešu un vīriešu dabu, bet gan partneru personības kvalitātēm. Kad drīz visi ģimenes kopi savas attiecības vai caur kristietības praksi vai psihoterapiju, tas man ļāva arī saskatīt, kā iepriekš dabiskotas sieviešu vīriešu attiecībās, dabiskotās sieviešu vīriešu attiecībās balstītas ģimenes var sabrukt. Tieši tāpēc, ka attiecības ģimenē nebalstās kādos instinktos, bet gan cilvēku personiskās attiecībās. Es minēšu tikai vienu piemēru par vienu jaunu geju pāru, kas bija uzdzīvotāji, kuru bohēmisko lidināšanos pārtrauc notikums. Vienam no partneriem māsas vīrs greizsirdības leikmē un dzērumā nošāvis sievu viņu jaunākā bērna acu priekšā. Un divi bērni, māsa un brālis, paliek bez vecākiem, un viņu mūžam reibumā dzīvojošā vecāmāte nespēja uzņemties aizbildniecību. Un tad abi liderīgie puiši pieņem lēmumu bērnus ņemt pie sevis un arī mainīt vienlaicīgi savu dzīvi. Es runāju ar meiteni, kur jau daudz gadus pēc šī notikuma, un tad viņa teica, ka vislabāk viņai būtu bijis izaugt ģimenē, kur ir tētis un mamma. Tad viņa piebilda, ka labi bija tas arī, ka viņa tika prom no laukiem uz Rīgu, jo te viņai bija lielākas perspektīvas. Un viņa teica, ka pie tēvoča viņa pirmo reizi piedzīvojusi to, ko nozīmē, ka kāds viņu mīl, tēvots pirms gulētiešanas, viņu vienmēr noskūpstīs un to ir apliecinājis arī vārdos. Mans pētījums, protams, neļauj pateikt, kā baznīcas autoritātēm būtu jāizturas pret homoseksuāliem cilvēkiem. Un iespējams daudziem kristiešiem šāda veida izpēta vispār šķiet nevajadzīga un kaitīga un manipulatīva, jo attēlošos cilvēkus pozitīvi. Bet kas ir interesanti, ka piemēram šajā stāstā ir minētas daudz citas detaļas, kas vistiešākā nozīmē būtu saistāmas ar grēku baznīcas izpratnē, piemēram, vardarbību ģimenē, savu tuvāku nemīlēšanu, nogalināšanu, attiecības starp paudzēm, bet tās nenonāk baznīcas politikas redzeslokā. Varbūt tāpēc, ka tās ir nenes politisku pēļņu. Es atklāju, ka vislielākās sāpes bērniem ģimenēs, kuras nav būvētas uz nukleārās ģimenes modeļa pamata, rāda dzīvi ārpus ģimenes. Bērns sarāvis un ieraus sevī, kad viesojoties pie klases biedra dzird kāds ļauns komentārs, kas attiecinām uz viņu ģimeni. Tas neattiec tikai uz homoseksuālu vecāku ģimenēm, bet arī viena vecāku ģimenēm. Un nav pamata bažām, ka bērni, kas izauguši nepilnā ģimenē, nesapratīs pilnas ģimenes vērtības. Viņiem to atgādina ik uz soļa. Un to viņi redz kaut vai elementāras materiālās nodrošinātības līmenī. Un tajā, ka uz viņu pasākumiem atnāk tikai viens cilvēks, un varbūt šis cilvēks arī neatnāk, ka viņam ir jāpelna nauda, un tad viņi paliek vieni. Tiem, kuriem ir šīs pareizās ģimenes, pat nepamana šāda veida detaļas. Un ja kādam iešaujas prātā bija riesmas stāsts par Zviedriju un viņu bezdzimumu bērnu dārziem, tad atkal šī ir tās pašas monētas otras puse. Un kaut kā savienotās abas var tikai ar tādām ļoti uzmanīgām attiecībām, savstarpēju uzklausīšanu, pārdomāšanu un sevis uzmanīgu izmeklēšanu.
kad es nesen pētījumā cilvēkiem jautāju par laulību kursu noderību, nu, valsts organizēto laulību kursu noderību, cilvēki teica, jā, tādu kursu būtu ļoti noderīgi un ļoti pareizi. Un tad pēc brīža viņi teica, ka viņu šādiem kursiem nejūt, jo viņi jau tagad ir pareizi. Bet citiem cilvēkiem noteikti šiem kursiem būtu noderīgi iet. Un tāpat tās arī, teiksim, kādu vērtību mācīšanas priekšmetu ieviešanas skolā pati par sevi nav ne laba, ne slikta, bet un tāpēc, ka vērtības tas neveicinās, jo vērtību veidošana ir attiecība un attieksmes jautājums. Gluži tāpat kā ticība ārpus baznīcas, tā atkal var palikt par tādu prāta vingrinām, ja tā tiek mācīta kā priekšmetu skolā. Bet nebūtu pareizi teikt, ka baznīca ir tikai sociālpolitiska institūcija. Kad Grieķijā un Itālijā sāka krastos izcelties bēgļi, bija paredzams, ka tagad homoseksuāli cilvēki varēs uzelpot un politikas dienas kārtībā viņu vietu nomainīs bēgļi, kas arī ir bīstami citādie un svešie. Un to man arī vienā intervijā stāstīja kāda skolotāja, kas mācīja bēgļu pusaudzi. Viņa teica, agrāk visi mūsu skolotājs ir lamājuši un kritizējuši par to, ka mēs gribam lielākas algas. Bet tagad, kad politiskā kārtībā nonāca bēgļu jautājums, viņa jūta lielāku atbalstu skolotājiem un līdzjūtību par to, ka viņai ir jāstrādā ar bēgļiem. Un ja mēs raugamies uz baznīcu kā uz draudžu dzīvi, tad svešinieku uzņemšana ir bijusi pat par sevi saprotama rīcība. Un tai pamatā ir attiecība veidošana pāri šīm cilvēku kādreiz novilktajām robežām. Cilvēciski tas tiešām ir ļoti grūti veidot attiecības, kuras iespējams nesaņems atbildi. Un tā tas arī ir cilvēks, kam tu esi palīdzējis, tev vienā mirklī var nodot pāraut attiecības. Un tā tiešām nav ērta pasaule un ērta situācija. Bet es domāju, ka kristiešiem te varētu būt viena liela priekšrocība – Kristus, kurš to nastu palīdz nēst. Un viens no piemēriem viena no manām bijušajām studentēm, kur ir socioloģi, viņa strādāja savulaikā brīvprātīgā ar bēgļiem Kopenhāgenā. Un viņa teica, viņa kā ticīgs cilvēks ar islām ticīgajiem bēgļiem ir jutus daudz lielāk kopīgi nekā ar ateistiem Latvijā. Tā kā arī nu, šīs te pūles un šī darbošanās nes arī augļus un gandarījumu. Tad nobeigumā es atļaušos vismaz tā vāri piebilst, ka socioloģisks skatījums varētu būt laba piedeva, lai precīzāk saprastu sevi cits cilvēks izvērtētu attiecības. Un ne visu, ko mēs labi domājam un darām, piezemēsies tā, kā mēs esam domājuši tieši šo te citu cilvēku iepriekšējās pieredzes dzīves dēļ. Un tā tas bieži notiek, ja mēs attiecības veidojam ne ar konkrētu personu, bet ar visu sabiedrību uzreiz. Un tas, ka mums ir atšķirīgi viedokļi un atšķirīgi skatījums dzīvi, ir un arī var kļūt par tādu kā lielu ieguvumu, ja mēs to mākam novērtēt. Savulaik lasot Aleksandra Šmēmana dienas grāmatas, es atradu vietu, kurā viņš atbild uz savu jautājumu par to, kāpēc viņa centieni mainīt baznīcas dzīvi, nu kā viņš to pats redzēja, nu tādā labā, pozitīvā virzienā, bieži paliek neatbildēt vai noslīgst karās teoloģiskās debatēs. Un tad viņš atrod atbildu uz jautājumu un raksta apmēram tā. Proti tas ļauj Kristus baznīcai noturēties. Kāds to velk uz priekšu un kāds grūž atpakaļ. Es gribētu piezīmēt, ka atkarībā no skatu punkta. Viņam likās, ka viņš velk to baznīcu uz priekšu. Tāpēc viņš tā runā. Bet viņš raksta, ka tas, ka ir šī te dažādie vilkšanas spēki, tas baznīcai tomēr ļauj noturēt stabilitāti, smagumu punktu un ātrumā, lai arī labu nodomu vadītiem neuzskriet uz sēkļa. Tas ir viss. Paldies!